Esiet sveicināti skatītāji! Pienācis laiks RTV Latvijai ziņām un šovakar stāstīsim par šādiem tematiem. Senioriem sniedz atbalstu Zupas virtuvē. Krāslavā pārobežu projekts attīsta profesionālo izglītību. Un žūrijā klātienē izvērtē pērnā gada labākās būves, kā arī uzzināsiet vēl par citiem notikumiem. Iespēja ne tikai tikt pie silta ēdiena, bet arī iznākt cilvēkos, satikties un parunāties. Tā atzīst Smiltenes vientuļie un maznodrošinātie pensionāri, kas regulāri apmeklē vietējās baptistu draudzes organizēto Zupas virtuvi. Smiltenē šis pakalpojums pieejams jau daudzus gadus, taču pēdējā laika novērojumi liecina, ka Zupas virtuve pulcē arvien lielāku klientu skaitu. Un tematu turpina Vidzemes televīzija. Smiltenes baptistu draudzes Zupas virtuve darbojas nu jau vairāk nekā 20 gadus. Šobrīd no oktobra līdz aprīlim divas reizes nedēļā virtuvītē rosās pavāris, kas gatavo dažādas zupas, saldos ēdienus un gaidēdājus. Savulaik Zupas virtuve veidojot bijis nosacījums, ka palīdzību varēs saņemt tik viens, ja vien viņš būs sakopies, tāpēc iegājies, ka bez pajumtnieka šurp nenāk. Lielākoties pie galda pulcēs seniori. Tie pārsvarā ir vientuļi pensionāri, kuri nav noslēpums, vieni paši savu mājās negatavo siltu ēdienu. Viņi kaut ko iēd, kaut ko atrod, bet tā, ka tā būtu, teiksim, silts ēdienas vismaz reizi dienā, tā viņi lielākā daļa nedara. Un, protams, tie, kuri jūtās vientuļi, kuri grib parunāt ar sev līdzīgiem, ar sava gadagājuma cilvēkiem, ir arī daži invalīdi. Dažādi ir cilvēciņi. Pēdējo 3 gadu laikā pusdienotājs skaits ir dubultojies, iespēja tikt pie siltām pusdienām izmanto ap 30 cilvēku. Galvenokārt Zupas virtuve uztur draudzes ziedojumu. Savulaik finansiāls atbalsts saņemts no Tetereva fonda, šogad līdzfinansējumu piešķīrus pašvaldība. Tāpat ar produktiem palīdz apkārtnes zemnieki, vasarās par Zupas virtuvi ļoti piedomā pavāris. Arī šīs dienas sēņu zupa gatavot no pašu vāktām meža veltēm. Baravikas mēs ar kolēģi esam lasījuši privātajā savā mežā, pašas gatavošas, pašas vāram. Ja es vēl kādu esmu noderīgs, tad, protams, kad to, kas man ir, tad es esmu priecīgi par to, ka es varu kādam vēl palīdzēt. Mēs esam ar Tetarello atbalstu iegādājušies saldētavu, un tad mēs sasaldējam, un to zupu ir vieglāk sagatavot ziemā. Jo nesaņem tikai zupu, saņem arī saldo ēdienu, tāpēc aktuālas ir ogas, un bet cilvēki, ja viņi, ir tā, ka mēs vienmēr skatāmies, ko mums vajag, ja mēs redzam, ka mums vajag kādu noteiktu lietu, tad mēs tajā virzienā arī meklējam, jo vienkārši izziņot nesiet, mums produktus, mums vajag, mēs dosim ēst kādam, tas nebūtu arī prātīgi, jo mums nav tādu vietu, kur viņi tik ļoti ilgi glabāti produktus. Pusdienotājs slavē čaklās un atsaucīgās pavāras, stāstot, ka ļoti gaida šīs tikšanās reizes. Pateicoties kaimiņu meiteniem, kas šeit sēd, kas man tiešām pierunāja, jo es nevarēju atnākt, jo man bija šausmīgi nērti kaut kā, kad es tādā stāvoklī, maznotrošināties. Tas ir nostrādāt ir 38 darba gadu, un penzija ir tik maza, kā un to teikt pavisam ir, un ar cilvēkiem strādāts visu mūžu ir. Un te šitām meitenēm pateicoties, es esmu šeit. Un paldies tām saimnieciem un šitām kolektīvām visam. Mēs esam kā viens kolektīvs jau šeit. Es šeit esmu jau 2 mēneši, jau, kamēr es agrāk. Es vispār zināju, ka tāda virtuvīte, bet es nevarēju saņemties. Mēs bijām 2 ar vīriņu, tad es taisīju mājas. Arī bijām maz nodrošināti, jo vīrs arī bija tāpat, bet tagad es esmu viena pati. Un tad es atnāku un paēdu un saku paldies un ļoti garšīgi. Labi, paēst 2 reizes siltu zupu, nav mājā jāvāra. Tā arī ir, kad negribās pašai mājās gatavot, ja nav tava iespēja. Nē, vienkārši vienam sev vārīt. Laika tērēšana. Zupas virtuve sadarbojas arī ar samariešu apvienību, kas tiem cilvēkiem, kur šeit nevar atnākt, paši ēdienu pieved klāt. Savukārt pēc pusdienām katrs saņem kārtīgu zupas porciju arī līdzi burciņā, lai vēl vismaz vienu, kāds arī 2 reizes to pēst arī mājās. Aiga Vendeliņa, Ēķemvets, Masakovskas, Vidzemes televīzija. Krāslavā pirms vairāk nekā 3 gadiem atvērta viena no 4 Rīgas valsts tehnikuma filiālēm. Skolā jaunieši apgūst mēbeļu galvnieku un tērpu stila speciālista profesijas, kā arī tā ir vienīgā no valstī kopumā 16 mācību iestādēm, kur automehāniķi padziļināti mācās remontēt tieši auto virsbūves.
Piedaloties dažādos vietējos un pārobežu projektos, audzēkņi iziet praksi darba vidē novada lielākajos uzņēmumos. Tāpat gūts atbalsts telpu labiekārtošanai. Bet nu pat tehniskā bāze papildināta ar jaunākajām auto virsbūves remonta iekārtām. Kādas pēc speciālistu teiktā sastopamas vien valstī lielākajos auto servisos. Un tēmatu turpina Latgales reģionālā televīzija. Rīgas valsts tehnikuma Krāslavas struktūrvienības pedagogi un audzēkņi rāda praktisko nodarbību mācību telpas. Šobrīd skola kopā ar vēl 7 citām Latgales un Lietuvas Utenes un Šauļu rajonu profesionālajām mācību iestādēm piedalās pārrobežu projektā. Tas saistīts ar darbaspēka iemaņu uzlabošanu atbilstoši katra reģiona specifikai un pieprasītākajām profesijām. Krāslavā skolēn apgūst auto virsbūves remontu, tāpēc šeit iegādātas jaunas metāla formēšanas, metināšanas un auto virsbūves diagnostikas iekārtas. Ar šīm iekārtām var uztaisīt mašīnu pilnīgi no jauna. Iekārtas, kuras formē metālu, izskatās varbūt tās pietiekami vienkāršas, bet tās iespējas, kuras viņas dot, ļauj formēt jebkuru no auto virsbūves detaļas elementu. Iekārtas praktiski ir tikai lielajiem uzņēmējiem, tātad lielajām pārstāvniecībām. Mēs piedāvājam jauniešiem iegūt prasmes, strādājot ar šiem agregātiem un būt pieprasītiem darba tirgu, varbūt tās ne tikai šeit uz vietas reģionā, bet arī varbūt citur parādīt savas prasmes. Remonta iekārtu izvēlē palīdzēja skolas sadarbības partneris no Igaunijas, kas šajā specialitātē tur aprīkojas jau 3 skolas. Krāslavā tehnikuma struktūrvienība izveidota pirms teju 4 gadiem un profesionālo izglītību šaipus attīstīt un pilnvērtīgi aprīkot mācību telpas palīdzējusi tieši dalība projektos. Latvijā 16 skolas māca automehāniķus un visam vienīgā programmā Latvijā, kas māca autovirsbūves remonta atslēdzniekus. Tāpēc tā bāze komplektējās pilnīgi no jauna. Rīgas valsts tehnikumam ir vēl 3 filiālis Laidzē, Limbažos un Balvos, taču Krāslava ir arī vienīgā no tām, kur skolēni mācās mēbeļu galdniecību un tērpu dizainu. Arī šo specialitāšu mācību klašu iekārtas projektā izdevies papildināt un atjaunot. Topošie stilisti un auto virsbūvju remonta speciālisti atzīst, ka šobrīd veikt uzdoto izdodas kvalitatīvāk un vienkāršāk. Metāli nevajag tur rāmurs, jūs uzreiz ielies un tieši tā saloka un tad jau gatava detaļa. Un, piemēram, kur nav jāgriež ar šķērēm, var uzreiz ar tādu lielu tādu nazītā vop un visu detaļu gatava. Šīs mēnesis mums ir praktika, mēs te vāram, visādas detaļas griežam. Tāda laba ideja priekš tā, ka lai tehnikumā būtu tādas iekārtas. Nākamajā mācību gadā Krāslavas filiālē ir ieceras arī par jaunas mācību programmas izveidi automašīnu krāsošanā apguvei pēc vidējās izglītības iegūšanas. Ausma Sprukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Jēkpils uzņēmuma Sijā Margret, jaunais ražošanas korpus, kurā tiek ražoti gaļas produkti un konditorijas izstrādājumi, ir tikai viena no 78 būvēm, kas piedalās skatē gada labākā būve Latvijā 2017. Konkursu organizē būvniecības nozares eksperti un ik gadu žūrija apbraukā visu Latviju, novērtējot būves, kas izvirzītas dalībai skates otrajā kārtā. Tēmatu turpina Vidusdaugavas televīzija. Sijā Margret kafēnīcu veikalu gaļasnams zina ne tikai vietējie, bet arī daudzi tūristi. Liela daļa šeit pieejamās produkcijas tiek ražota uz vietas, un nesen Sijā Margret paplašināja ražotni, veicot jauna korpusa izbūvi. Šeit tiek ražoti gaļas produkti un konditorijas izstrādājumi. Jaunais ražošanas korpus, ko projektēja un būvēja Sijā Jēkabpils PMK, ir iekļuvis skates gada labākā būve Latvijā 2017. Otrajā kārtā, un šodien objektu klātienē apmeklēja skates žūri. Sīkāk par būvniecības procesu žūrijai pastāstīja Sijā Jēkabpils PMK valdes priekšsēdētājs Māris Dīmans, bet par uzņēmuma darbu un jaunā korpusa specifiku informēja Sijā Margret valdes priekšsēdētājs Normunds Teicāns. Tas bija viens no svarīgākajiem iekļauties pilsētas vidē, lai arī apkārtējiem iedzīvotājiem šis objekts izskatītos skaists un pievilcīgs. Tāpēc viņš šāds ir radies. Pēc sarunām, kas noritēja korpusa otrā stāva zālē, žūrija devās aplūkot ražošanas telpas. Tika apmeklēts gan gaļas produktu ražošanas cehs, kas atrodas pagrabstāvā, gan konditorijas izstrādājumu cehs, kas izvietots būves pirmajā stāvā. Sijā Jēkabpils PMK darbus veica par 1,38 miljoniem eiro, bet jaunā ceha izveidē kopumā tika investēti 1,8 miljoni eiro. Piemēram, vairākas modernas ražošanas iekārtas vien izmaksāja 360 tūkstošus eiro.
Ēkas projektēšanas un būvniecības procesā ņemta vērā gan ražošanas specifika, gan fakts, ka šī ražotne atrodas blakus dzīvojamām mājām. Mūsu dzīvojamās mājas puse ir ugunsdrošā siena, ugunsdrošie logi, nevaramie visi. Sienas materiāli ir veidoti no speciāla amerikāņu izstrādājuma glāzbords, kuru, kad tu uzlīmē pie sienas vai pie logu apderes, viņš ir mūžīgs. Tur nekad neradīsies ne plaisas, ne pelējumi. Viņš ir mazgājams, otiek mūžīgs. Skatas gada labākā būve Latvijā 2017 žūrijas komisijas priekšsēdētājs, Latvijas būvnieku asociācijas prezidents Normunds Grinbergs uzsver šī objekta nozīmību. Tas noteikti bijis ļoti būtisks izaicinājums šeit blakus daudzstāvu dzīvokļu mājām iebūvēt ražotni, bet es uzskatu, ka ir izdevies un šie aspekti ir ņemti vērā un arhitekti ir meklējis risinājumus. Tas ir izdevies. Skatas žūrijā ir vairāk nekā 40 eksperti no 23 nozares sabiedriskajām organizācijām, publiskās pārvaldes institūcijām un augstskolām. Latvijas būvu inspektoru un būvuzraugu asociāciju žūrijā pārstāv Juris Mellēns no Valmieras. Kvalitatīvi uzbūvēts un kas izteikti ir, tās ir būvizmaksas uz vienu kvadrātmetru būvēju, kuras tāpēc. Tām ziņām, kas ir mums, ir zem 1000 eiros kvadrātmetru, kas ir noteikti samērīgi, redzot to, kāds darba apjoms un kādā vidē tas ir realizēts. Pašlaik ir skatas gada labākā būve Latvijā 2017. Otrā kārta, kurā piedalās 78 būves no dažādiem Latvijas reģioniem. Žūrija klātienē apskata tās visas. Mums palikuši divi braucieni, un abi šie braucieni ir Vidzemē. Vidzemē ir iesniegti tik daudz objekti, kad ar vienu braucienu mēs nevaram viņus apmeklēt, tāpēc šogad braucam divas dienas pa Vidzemi. Nākamnedēļ būves tiks izvirzītas finālam, kas notiks 20. martā. Savukārt skates uzvarētāju apbalvošana kopā ar Latvijas un ārvalstu būvnieku, būvmateriālu ražotāju, projektētāju un inženieru dalīšanos savā pieredzē veidos būvniecības dienu, kas paredzēta 28. martā Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Ziņu turpinājumā uzzināsiet. Pirmo reizi Kandavā suminēti labākie sportisti. Talantīgs jaunietis no Talsiem pats režisē Leļļu teātra izrādes. Un Latgalē sāk filmēt Viestura Kairiša jauno filmu Pilsēta pie upes. Par šiem tematiem pastāstīsim ziņu turpinājumā, bet vispirms par labdarības koncertu onkoloģijas pacientiem, kurā vienlaikus tiks vākti ziedojumi Sondras Zaļupes atbalstam. Labdarības koncertā piedalīsies Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris un tautā iemīļoti un labi zinām mūziķi. Kā atklāja Latvijas Nacionālā orķestra vadītājs, koncertu programma veidota ar priecīgiem un dzīvīgiem skaņdarbiem. Turpina orķestra vadītājs. Un katrā ziņā es gribu teikt, tātad tas vispirms būs koncerts ar lielo burtu, tādā ziņā, ka piedalīsies visi pazīstamākie, skaļākie uzvārdi Latvijā, tā drīkst teikt, tad Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs, Raimonds Pauls, Inters Busurs, Lindlīn, Kaspars Zemītis. Sajūtas mēs gribam radīt priecīgas un cerīgas, jo ir labā ziņa, ka tātad slimība ir uzveicama, vajag tikai ar to cīnīties un visiem kopā palīdzēt, tikt ar to galā. Sondra Zaļupe ir mūziķa Riharda Zaļupes dzīves biedri un daudzu gadu garumā viņa ļāvusies izaicinājumiem radošajā jomā gan vadot Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra sabiedriskās attiecības un mārketingu, gan atbalstot vokālās grupas Latvian Voices radošās gaitas. Labdarības koncerts notiks 1. martā koncertzālē Lielā ģilde. Kā motivēt cilvēkus ar īpašām vajadzībām iesaistīties sportiskās aktivitātēs? Kā viņus integrēt sabiedrībā? Šie ir jautājumi, kas aktuāli ne tikai Latvijā. Un Kuldīgas biedrība speciālais sporta centrs iesaistījusies startautiskām projektām Sporto kopā esi vienmēr aktīvs, lai pilnveidotu un popularizētu bočes spēli kopā ar ārvalstu kolēģiem. Un nu pat aizvadīta pirmā tikšanās, kad dalībvalstu pārstāvi iepazinās ar Kuldīgas pieredzi un tikšanās reizē klāt pabija arī Skrundas televīzija.
Bočas spēle, kas ļauj cilvēkiem ar dažādu veidu veselības traucējumiem iesaistīties sportiskās aktivitātēs, piedalīties sacensībās un pat apmeklēt citas valstis, Kuldīgā ir labi attīstīta, te pērn pat tika rīkots Eirāzijas līmeņa sacensības. Tāpēc Kuldīga tika izvēlēta par vietu, kur ne tikai Latvijas, bet arī Rumānijas un Spānijas pārstāvji iepazinās, kāds ir spēles ekipējums, kā sportisti tiek trenēti un pārbaudīti, kurā līmenī viņiem spēlēt, lai nebūtu tā, ka uzvaras laurus plūc vien un tie paši spēlētāji. Daudz tika runāts arī par sacensību organizēšanas specifiku. Lai varētu arvien vairāk dot iespēju cilvēkiem nodarboties ar šo spēli un to attīstīt, līdzekļi piesaistīti Erasmus Plus projektā Sporto kopā esi vienmēr aktīvs. Mūsu statistika ir nežēlīga, ka mums arvien vairāk šo cilvēku, diemžēl. Un arī varbūt, ka nerunājam arī par cilvēkiem ar intelektuālās attīstības traucījumu, bet runājam vispār par cilvēkiem ar netik labam spējam fiziski attīstītam, kuri apmeklē vispār izglītojošo skolu, bet viņi tur nekad nepiedalīsies nekādās citās sacensībās, bet šeit viņš noteikti varēs piedalīties un iesaistīties un pilnveidoties. Mēs iesaistījāmies šai projektā, lai attīstītu šo spēli arī mūsu valstī, jo nereti pietrūkst iespējas tieši cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Projektā iesaistīti sociālie darbinieki, ne tikai speciālo, bet arī vispār izglītojušo skolu sporta skolotāji, lai pilnveidot viņu prasmes un rosinātu inovatīvām metodēm mācību stundās, ja klasē ir bērni ar īpašām vajadzībām. Tāpat pieredze rāda, ka spēļu rīkošanā liela palīga ir brīvprātīgie. Artūrs Cīrulis kā brīvprātīgais bočas spēle atbalsta jau 2 gadus un dalījās savā pieredzē. Nu, ieinteresē, tāpēc, ka arī turpmāko profesiju ir domāts saistīt ar cilvēkiem un cilvēku to komunikāciju. Būs sporta skolotājs, tad ir jābūt gatavam uz dažādu veidu bērniem un cilvēkiem. Projekts tiks īstenots līdz nākamā gada beigām. Tajā būs vēl 2 semināri iesaistītajās dalību valstīs, paredzēts arī starptautiskas sacensības Spānijā. Projektā paredzēta līdzekļa arī šīs spēles apguvei, kurš to vēlēsies. Projekta koordinatori Rumāņi arī rosinājuši izveidot bočas mācību programmu augstskolām, lai topošie sporta skolotāji zinātu, kas tas ir, un varētu mācīt skolēniem. Ieva Benefelda, Anna Bjubāna, Ivo Peršavits, Skrundas televīzija. Kandavas senais nosaukums ir Kandove, un novada sportisti ir gana radoši, lai uz šo nosaukumu paskatītos no citas puses. Viņi seno nosaukumu pārvērš motivējošā sauklī – We can do. Jeb latviski iztulkojot, mēs varam. Augstus sasniegumus varējuši sasniegt arī tie sportisti, kas pirmo reizi Kandavas novada vēsturē saņēmuši apbalvojumu kā labākie sportisti. Un vairāk stāsta Talsu televīzija. Sportisti un sporta vīrā. Ātrāk, augstāk, spēcīgāk. Šādi iedvesmojoši vārdi sagaidīja, ka vienu Kandavas novada sporta laureātu godināšanas pasākuma apmeklētāju. Nominēti vairāki 10 sportistu, un balvas, ko rotā zelta ozolapas, tika pasniegtas labākajiem 9 nominācijās. Par labāko tehniskajo sporta veidos atzīts Adrians Lasis, kurš veiksmīgi turpina Kandavas vēsturiskās kartinga tradīcijas. Pagājušais gads puisim bijis godalgotām vietām ražans, un iegūtā balva būs stimuls censties vēl vairāk. Nākamajā sezonā man ir plāni braukt jaunā klasē, tā kā jaudīgākā, un jaun sasniegt mērķi Eiropas līmenī, varbūt pasaules, ja viss paveiksies. Kandavā balots labākais treneris, sporta entuziasts, atbalstītājs, cerība sportā un labākā komanda, kuras gods šoreiz tika sīviešu volejbola komandai. Taču Kandavā spēcīgas ir arī basketbola tradīcijas, jo viens aiz otru skatuves dēļiem tika saukti godalgoti basketbolisti. Arī Guntars Strāķis, kurš ir komandas viss Kandava kapteinis ar lielo burtu. Pērn viņš komandai palīdzēja izcīnīt pirmo vietu Rietumu līgas čempionātā, bet šogad turpina vest komandu pretī jaunām uzvarām jau augstākā līmenī. Godīgi sakot, tādu apbalvojumu saņem otro reizi, bet Kandavā tieši pirmo reizi, bet no šis apbalvojums tuvāk sirdējiem. Vai sportistiem vispār ir svarīgi, ka viņiem pasaka paldies šādā veidā? Noteikti, tas ir papildus uzmundrinājums, papildus motivācija turpināt un darīt tālāk. Tas uzreiz dod kaut kādā veida atbildību, ka ne tikai, pieņemsim, mans treneris stāvēs manis, bet kad es esmu atbildīgi par visu Kandavu,
par Kandavas novadu, par valsti. Vienīgā nominācija, kurā nebija konkurentu, bija mūža ieguldījums sportā. To nerimstošiem aplausiem skanot saņēma ilgadējie Kārļa Mīlenbaha vidusskolas skolotāji Laimonis un Gaida Ģiguļi, kas 40 gadu garumā bijuši klāt visos nozīmīgākajos sporta pasākumos un mīlestību pret sportu ieaudzinājuši simtos audzēkņu. Tieši viņu novērtējums abiem esot visnozīmīgākais. Roku rokā viņi strādājuši visa mūža garumā, taču abus kopā savadušas dejas. Tā klusībā jāsaka, tā bija mīlestība no pirmās uzmetiena. Tādā veidā, vai ne? Un viņš bija vairāk vieglatlēts, es vairāk basketbolista. Viņam tas basketbols bija pie sirds ļoti, un tad viņš sāka to nodarboties un lielu savas mūža daļu strādāja kā treneris. Labākie sportisti sumināti pirmo reizi Kandavas noda vēsturē, taču paredzēts, ka tā kļūs par ikgadēju tradīciju. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija. Iepriekš jau esam vēstījuši par aktieru provēm Latgales lielākajās pilsētās jaunai Viestura Kairiša filmai Pilsēta pie upes. Tagad komanda ir izveidota un Latgalē uzsākti pirmie filmas tapšanas darbi. Galvenajā lomā ir jaunietis Dāvis Suharevskis no Rēzeknes novada Gaigalavas. Piedalās arī vairāk jau atzinību guvuši mākslinieki. Filmā tiks atainotas sešas traģiskākās Latvijas vēstures lapuses laika posmā no 39. Līdz 45. Gadam. Šonedēļ vairākas epizodes būs uzņemtas Krāslavā, Rēzeknē un Ludzā, bet par filmu tapšanu vairāk stāsta Latgales reģionālās televīzijas kolēģi. Par pirmo Viestura Kairiša kinofilmas Pilsēta pie upes filmēšanas vietu izvēlēta Krāslava, kuru caurvīja Daugavas loki. Šeit, gatavojoties vienai no epizodēm, filmēšanas grupa izvieto karogus ar padomju laika saukļiem. Šī ir pirmā filmēšanas diena, kuras rīts sākts vienā no Krāslavas novada pagastiem. Mēs īsaucam Kaplavā, Kopsētā, kur ir mēs galvenā Voruņa tēva bērds. Tur nu, bija pirmais epizods. Emocionāls, īši svarīgs, bija dzīdotājs, Latgaļu, nu vabaļis. Tagad ir porsavocamies Kroslavu, ita bevis tādas naļielas epizodes, kur pie Bernšteina sētā, kuri mūsu galvenīs varūņas Aņķis bildi atvedīja. Lielākoties filmā piedalīsies vietējie iedzīvotāji, bet ir arī aicināti aktieri no Nacionālā teātra un ārzemēm, piemēram, Čehijas. Galveno varoni Anci atveidos jaunietis Dāvis Suharevskis. Viņš nāk no Latgales un iepriekš ar aktieru mākslu profesionālā līmenī nav nodarbojies. Improvizācijas teātrī, spēļoju teātrī ārprāts, otrprots, mēs arī latgaliski izrodas Rīgā taisājām, kā ar tu ir beisa, bet tāda, nu, tāda te ir aktīra māksla, man nav iepriekš beisēs, es esmu gaļīgi zaļš. Ancis ir daļkrāsotājs un kinofilmā varēs vērot, kā sešu drūmāko Latvijas vēstures gadu laikā mainoties vairākām varām, mainās arī šīs profesijas nozīme un jauna cilvēka liktenis. Aktīri novērtē Viestura Kairiša prasmi veidot tieši šāda stila filmas. Mēs esam ļoti dažādi cilvēki, viņi atšķirīgi, bet man patīk tāds nopietnas tvēriens, ar kādu viņš pieķers tēmai. Šobrīd Latgalē valda sals ar aptuveni mīnus 20 grādiem. Filmēšanas grupa un režisors atzīst, ka lai arī viegli nav, šādi laikapstākļi filmēto materiālu visspilgtāk pietuvina realitātei. Itī skaudrī, skarbī dabas apstākļi, jī jau ir redzami. Tas jau ir redzams iz ekrāni. Tas pīšķirt nu, tādu labu sajūtu, nu, ka tas nav paviljonā, kaču kur Los Angelesā gribīs tādu dzēju latgalisku, tādu, nu, tādiem foršiem, trokiem cilvēkiem. Īstiem cilvēkiem. Šonedēļ filmēšanu turpināt un uzņemt masu skatus iecerēts vēl Rēzeknē un Ludzā, bet jau citos gada laikos arī Subatē un Varakļānos. Iecerēts, ka filmas pirmizrāde notiks jau nākamgad. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Lai jums jauks vakars un tiekamies jau atkal rīt. Visu labu!